Šonedēļ mans stūrmanis būs Latvijas Republikas eksprezidents Raimonds Vējons. Man vienmēr augstskolā kursabiedri tur aizdāvētu, ko tu tur ar saviem e un ē? Auklēšanā 205 PSRS sporta meistara kandidāta normu izpildīja. Kas man nepatika personīgi, tas, ka tomēr mēs par Latvijas budžeta naudu finansējām klubus, kuri savukārt pēc tam finansēja viesspēlētājus. Jo, manuprāt, piemēram, tajā laikā bija daudz vairāk jāiegulda Gulbenes būkos. Mums, protams, jebkura pašvaldības piedalīšanās ar naudu, viņa ir pirmām kārtām maza, otrām kārtām, ja lielāk iedos, uzreiz valsts kontroli pārmetīs, ka neefektīvi iegulda līdzekļus un tā tālāk. Tomēr arī jāuzina ar vecāk. Lai, jo viņi pieņem lēmumus par tiem jauniešiem, kas ir tie 13, 14, 15 gadus veci, lai viņi būtu prasmīgāki lēmumu pieņēmēji. Togres komanda mani uzrunāja un es izvērtēju visus par un plus. Domāju, nu, kāpēc nē, jo saistība ar basketbolu man ir ļoti cieša un, protams, ka es varu izmantot savas zināšanas basketbola nozares attīstības turpināšanai. Es gribu iesaistīt daudz vairāk tieši tos cilvēkus, kas ikdienā darbojās basketbolā un mazāk varbūt politiķi. Skaties sestdien, 2030. kanālā Rīga TV 24.